mēs runājām par spēlēju dancoju, tad arī šī loga ir man tāds bērnības iespaids. Es viņu pirmo reizi izlasīju, būdams pamatskolas skolnieks Rīgas sastāvītas skolā, 4. klasē. Paņēmu no bibliotēka šo grāmatiņu, viņa bija vecajā drukā, bet ļoti skaisti izskatījās tas uzraksts vecajā drukā, spēlēja, dancoja. Aiznes mājā izrakstiem, izlasījām kopš tā brīža, viņa man arī nāca tu blakus man. Jā, Imants bieži atbrauc pie manis šeit, 70. gados, un mēs runājām par daudzām lietām, kā jau es teicu, un mēs vispirms, es viņam ieminējos par to savu bērnības iespēju, kas man nepāriet, un man gribas viņu uzrakstīt iespējams operā. Un tad mēs runājām par šo spēlēju dancoju. Pietiekuši daudz un runājām par galvenajiem akcentiem, galvenajām līnijām. Un tad viņš vienkārši izdarīja to. Opera ir liela mūzikas forma. Un lai šī operas arhitektūra kaut kādā veidā turētos kopā, ir jābūt kādai sistēmai, ja, kas viņu notur. Notur. Un šī sistēma parasti operās ir teiksim, tās intonācijas, ar ko katrs konkrēts personāžs, katrs konkrēts stāvs tiek sasaistīt. Ja. Tā tēma, kas ir uvertīrā, kas ir dota monologā L.E., ja, un kas ir operas finālā, tā tēma, tā ir šī tā ir būtībā šī operas galvenā tēma, uz kuras tots nodzēd šo vēstījumu, šo tekstu piedāvā Ēģiptes faraonam Ehnatonam, šo vēstījumu par to, kas atrodas augšā un par to, kas atrodas lejā, tātad debesis un zemi. Labais un ļaunais, gaisma un tumus, jā. Ja? Tātad šis teksts ir, šis ir būtībā arī tot kredo, jā, ja? un viss lūgas pamatdomu, un tots sapņo šajā tekstā, viņš sapņo par to, cik labi būtu, ja varētu šos abas divas dimensijas, abas divas spēkus savienot, Ja tas izdotos, tad tas būtu tāds spēks, ar kur pasauli varētu tikt galā, ar kur cilvēks varētu tikt galā ar precilvēku. Tas precilvēks ir tas, precilvēks ir tas cilvēks, kurš ir pakļāvies tumsai. Nu, vēl viena centrālā mūzika ir šī dziesma spēlē, ir dansoja tomēr, ja? Viss caur nakti. Ja? Un gribējos adekvāti, pēc iespējas adekvāti pietuvināties tādam kokles, jeb latviešu tembrālā ziņā instrumentam, kas daudz maz būtu tuvinātos tam instrumentam. Lietot to kokli, lietot ņemt īstu ordinālu kokli, bija tāds variants, bet man likās, ka tas arī nedaudz būtu par speciālu, ja? Par etnisku, ja? Par daudz kaut kas tur būtu. Ja? Un tā kā uz skatuves spēlēt, jo, protams, kad to instrumentu nebija domāts un nebija arī vajadzības, tas instrumentu vajadzēja atrasties orķestrī, tad es izvēlējos gitāru. Es, nu, elektrisko gitāru, bet akustiski elektrisko gitāru. Un es esmu arī atstājis, jo manuprāt, tas tembrs ļoti labi iet kopā ar klasiskajiem, akadēmiskajiem simfoniskā orķestra instrumentiem. Kā es saprotu operu, kas ir opera? Operā galvenais ir dziedātāji.
rakstot mūziku priekš, rakstot operu, ja? Tev ir jāraksta priekš dziedātājiem. Ja? Visu laiku paturēt, es vismaz tā uzskatu, ja? Ir visu laiku tev jāredz priekšā tas konkrētais cilvēks. Gan toreiz, gan šodien, gan Rainis, gan Ziedonis ar šo darbu jautā, kurā pusē cilvēki tu esi, tu esi gaismas vai tums pusē? Kurā pusē tu būsi gaismas vai tums pusē? Tad, kad tev jautās, jeb tad, kad tev būs kaut kas jādara, tad, kad tev būs jāizvēlo, tas ir, par to ir šī lūga, un šis vēstījums paliek tāds arī šodien. Tāds viņš bija toreiz, un tāds viņš ir šodien. Vai tu būsi spējīgs sevi ziedot gaismai, vai nebūsi?